Labrīt! Jūs skatāties raidījumu ar Natāliju Āboli. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Tradicionālo brokastu recepti šodien jums piedāvās restorānu Gutenbergs pavārs. No šī restorāna terases paverās lielisks skats uz Vecrīgu. Labrīt! Mani sauc Kristaps un es esmu pavārs no restorāna Gutenbergs. Nekas nav labāks par brokastīm svaigā dabā. Es jums vēlos parādīt, kā pagatavot grilētu tostermaizi ar kausētu kamambēra sieru, brūkliņu merci un salātu lapām. Brokastu pagatavošanai nepieciešams maize, mīkstais sirs kamambērs, redīsi, ķiploki, zaļumi, lociņi, salāti, dilles, spināti, cukurs, jūras sāls, pipari, brūkliņu ievārījums, olīveļļa. Smalki sakapājam zaļumus. Tikpat smalki sakapājam ķiplokus un sajaucam ar zaļumiem. Pievienojam sāli, piparus un cukuru. Maisījumam pievienojam daudz olīveļļas. Visu samaisām. Nogriežam pāris maizes gabaliņus. Gabaliņus no abām pusēm apveļam sagatavotajā maisījumā. Lai uz maizes paliktu vairāk zaļumu, uzliekam to ar karotes palīdzību. Maizes gabaliņus uzliekam uz grila. Kamēr apcepas viena puse, sagriežam mīksto kamambera sieru un uzziežam olīveļu ar zaļumiem. Apgriežot maizi uz apceptās puses, uzliekam sieru ar zaļumiem un grila vāku aiztaisām uz 5 minūtēm. Šajā laikā uz šķīvja uzliekam zaļumus un redīsus. Kad siers ir izkusis, tostermaizes izliekam uz šķīvja. Pārlejam ar ievārījumu un pasniedzam brokastis. Nu lūk, brokastis ir gatavs, restorāns Gutenbergs un personīgi es vēl jums labu apetīti. Maijs ir pirmais siltais pavasara mēnesis. Šajā laikā viesnīcas 5. Stāvā atveras restorāna Gutenbergs terase. Terase ir ideāla alternatīva vasarnīcas loģijai. Siltajās dienās šeit patīkamā kompānijā var nobaudīt brokastis. No terases pavirs lielisks skats uz Daugavu un Rīgas baznīcu smailēm. Pie klusas mūzikas un strūklakas čalošanas jūs varēsit nobaudīt barbekju un bāra dzērienus. Rubrikā Esiet veseli! Profesionālās rekomendācijas traumu profilaksē un locīto ārstēšanā sniegs traumatoloģijas un ortopēdijas speciālisti. Valdis Gončars un Silvestris Zēbalds ir pazīstami Latvijas traumatoloģijas un ortopēdijas speciālisti, kas ir praktizējoši ķirurgi, zinātnisko publikāciju autori un startautisku kongresu dalībnieki. Tieši pie viņiem vērsāmies ar jautājumiem, kāpēc rodas sāpes locītavās un tiek traucēta balsta kustība aparāta darbība, piemēram, osteoartroze. Gadās, ka osteoartroze var rasties attīstības traucējuma gadījumā, piemēram, displastiskā osteoartroze. Tāpat arī smaga noslodze un slimības, kas ietekmē skrimsli. Также, конечно, разные заболевания или инфекционные, да, и так далее, которые, плохо влияют на хрящ, конечно. Citi iemesli galvenokārt ir saistīti ar mūsu dzīvesveidu. Tā ir pārslodze lielajā sportā, liekā svara problēma, alkoholisms, negatīvā kaitīgo ķīmisko vielu un radiācijas ietekme uz veselību. Lai nebūtu kaulu un locītavu problēmu, ir jāievēro pareizs dzīvesveids – aktīvs, bez kaitīgiem ieradumiem un pārmērīgām slodzēm. Ja no slimības nav izdevies izvairīties, tad pēc iespējas ātrāk vajag uzsākt ārstēšanu. Viens no risinājumiem ir locītavu injekcijas. Tas dod iespēju uz vairākiem gadiem aizkavēt slimības attīstību un iespēju izvairīties no operācijas. Viena no Gončara un Zēbolda pacientēm pavisam nesen bija izmisumā ceļa locītavu sāpju dēļ, kas lika taistaigāt ar nūjiņas palīdzību, bet domas par gaidāmu operāciju kļuva par naktsmurgiem.
Es biju kalnos un traumēju kājas. Tāpēc es biju spiesta vērsties pie ārsta. Un tiešām, jau pēc trim injekcijām es varēju staigāt bez nūjiņas. Dar atzīmēt, ka mūsdienu tehnoloģijas tai skaitā artroskopiskais aprīkojums un injekcijas ļauj veikt ārstēšanu ambulatoros apstākļos. Mēs varam palīdzēt ar dažādiem medicīniskiem pasākumiem, piemēram, ar pretsāpju un pretiekaisuma blokādēm. Izņēmums vien ir operācija, piemēram, endoprotezēšana. Pēc šīm operācijām pacientam ir nepieciešama rehabilitācija un uzraudzība, un tas ir iespējams mūsu klinikā. Gončara un Zēboda ārstu praksi atrodas Rīgas sirdī veselības centrā 11. Centram ir mūsdienīgs aprīkojums, un tur var veikt visas nepieciešamās analīzes un izmeklējumus, tajā skaitā rentgenu un ultrasonoskopiju. Arēnā Rīga darbu beigusi starptautiskā izstāde, ko tradicionāli apmeklē tūkstošiem sieviešu, jo tā ir veltīta skaistumam. Expo Beauty 2012 bija vairāk nekā veiksmīga firmām dalībniecēm. Par to liecina mūsu korespondentu reportāžas. Pozitīvas pārmaiņas dzīvē var sākt ar ārējā tēla izmaiņām. Mūsdienu dārglietu mirdzums un krāšņums šodien ir pieejams ik katram, taču šo rotu skaistums neiznīcina un sniedz baudu. Jebkura sieviete ar tām pārvēršas par īstu leidiju. Zelta un sudraba rotas līdz nepazīšanā izmaina jebkuru tēlu un garderobi. Tikai pāris aksesuāru un jūsu ārējo tēlu varēs raksturot tikai kā grēzni un spīdoši. Juvelieru zīmols Diva, tā ir tādu pasaules slavenību kā Nikola Ričija, Kima, Kardašjana, Bleika, Lailija izvēle. Diva ir Austrālijas moderns un dinamisks brends bižutērijas tirgū. Tā ir paradīze gan meitenēm, gan sievietēm, kas seko modei, jo sortimentu dažādība vienkārši satrīcina iztēli. Diva piedāvā milzīgu izvēli gan klasiskas, gan modernas rotas lietas, kas ļaus kļūt par zvaigzni. Arī bērniem un pusaudžiem ir iespēja iegūt savā īpašumā interesantas un stilīgas rotas lietas. Bižutērija atspūgļo visas modernās mūsdienu juvilieramākslas tendences. Pie tās radīšanas darbojas vairāk nekā 100 dizaineru Londonā. Tiesmeļas iedvesmu Parīzes, Ņujorkas un Londonas modas skatēs. Tāpēc Diva rotaslietu kolekcijas tiek atjaunotas ik mēnesi. Saglabāt izstrādājumu skaistumu palīdzēs bižutērija zelta un sudraba kopšanas salvetes. Tas ir apstrādāts ar speciālu šķidrumu, tāpēc tās nevajag mazgāt vai slapināt. Pietiek tikai noslauciet aksesuārus pēc katras uzvilkšanas. Tad jūsu iemīļotās rotas kalpos ilgu laiku. Šī bižutērija vienācu mirklī izrotās jebkuru tērpu. Uzvelkot ierasto kleitu vai kostīmu, jūs katru reizi pārsteigsiet apkārtējos ar sava tēla svaigumu. Par prieku visām sievietēm līdz māja beigām veikals Diva piedāvā 50% atlaidi visai ziemas pavasara rotu kolekcijai. Visas Diva rotas lietas atbilst amerikāņu, Eiropas un Krievijas kvalitātes standartiem. Tajā skaitā nesatur nīkeli. Laipni lūgti veikalos Diva! Par sievietes skaistuma ideālu var bezgalīgi strīdēties. Neapšaubāmi sievieti, kas sevi regulāri kopja, rada patīkamu iespaidu. Tās koptais izskats un pašpārliecinātība piesaista arī vīriešu skatienus. Ilgas kompanija palīdzēs katrai sievietei paspilgtināt skaistumu un saglabāt jaunību. Mūsu firma Latvijas tirgu jau ir 20 gadu. Nodarbojamies ar frizieru, pakalpojumiem, kosmetologs reizēm ir, manikīrs, pedikīrs, nu un tāda nozarīta kā tirdzniecība. Skaisti un veselīgi mati ir sievietes galvenā rota. Bieži vien graznas rokas nav dabas dāvana, bet pareizas un regulāras kopšanas rezultāts. Apkārtējās vides ietekme, krāsošana un iveidošana nelabvēlīgi ietekmē matu stāvokli. Tie kļūst blāvi un lūstoši. Čitsai – tā ir profesionālā līnija ar atjaunošiem komponentiem, atjauno matu spīdumu un zīdainību.
Dabīgas Austrijas aitu piena ziepes harmoniski apvieno dabas spēku un ziepju vārītāju fantāziju. To ražošanā tiek izmantotas tikai dabīgas izēvielas, kas baro un atjauno ādu. Izsmalcinātu kosmētisku aromātu sajaukums katru ziepu lietošanas reizi pārvērtīs par īstu baudu. Mūsu sēdeklis ir Jelgavā. Un Jelgavā ir 4 frizētavas un Rīgā ir 1 frizētava. Mēs arī varam rīkot seminārus, var mūs izsaukt uz frizētavām, var nākt uz konsultācijām. Konsultējam gan profesionāļus, gan arī vienkāršus cilvēkus. Varam ļoti, ļoti daudz problēmas par matiem atrisināt. Nu, un ar ziepītēm mēs varam arī ādas problēmas atrisināt. Ilgas kompanija palīdzēs jūsu ādai saglabāt svaigumu un jaunību, matiem veselīgu mirdzumu un zīdainību, acīm pievilcību, visam tēlam elegantas un pašpārliecinātas sievietes koptu izskatu. Ja sieviete ir skaisti apdzērta, tad viņa jūtas neatkārtojama, sievišķīga un stilīga. Tam nepieciešamo atradīsiet sieviešu apdzērbu veikalos Maija. Diez vai kāds apstrīdēs to faktu, ka kleita ir vissievišķīgākais apģērba elements. Katras sievietes garderobē jābūt pāris kleitu eksemplāriem dažādiem gadījumiem. Veikalos Maija jūs atradīsiet apģērbus un aksesuārus gan lietišķai ikdienai, gan svinīgiem pasākumiem, gan romantiskai tikšanās reizei. Tā kā jau ir iestājies pavasaris un līdz siltai vasarai nav tālu, tad trikotāža nomainīs katūna, kokvilna, zīda un lina modeļi. Jūs esat iegrimusi ikdienas darbā un nav laika izbaudīt gaidāmās vasaras vilinošos aromātus. Nav liela bēda. Radiet noskaņu smacīgā birojā. Ļaujiet uz jūsu kleitas uziedēt sarkanām magonēm, kuplām peonijām un trauslām violītēm. Šādas spilgtas un sulīgas krāsas sasildīs gan jūsu, gan kolēģu dvēseli. Nejauši izbērti ķirsīši uz balta auduma atgādinās par karsto jūliju un gaidāmo atvaļinājumu. Ja uzņēmuma dreskots neļauj fantāzijai izpausties, tad arī šim gadījumam šeit var atrast atturīgu dabīgu krāsu tērpus. Pretēji Coco Chanelas mazajai melnajai kleitiņai veikals Maija sagatavoja mazo brūno kleitiņu. Tā izskatās tikpat izsmalcināta. Piena šokolādes krāsa izcels iedegušās ādas zeltaino toni. Šis unikālais tērps ir piemērots gan lietišķai atmosfērai, gan vakara randiņam. Īpašu nišu veikalos Maija ieņem kleitas no savas ražotnes. Dizaineri izstrādā modeļus pēc speciālā pasūtījuma un uzšuj no dabīga zīda. Siltajā gada laikā šādām kleitām nav alternatīvas. Audums ir ļoti maigs un viegls kā zirnekļu tīkls. Nav brīnums, ka dienas laikā jums var rasties vēlēšanās aplūkot sevi spogulī, lai pārliecinātos, ka jūs esat apģērbta. Šāda kleita ir ļoti viegla, nevelti šo materiālu sauc par otru ādu. Kā zināms, vasaras tveicē zīds atvēsina ķermeni. Ludais audums izceļ auguma priekšrocības. Bez lielās kleitu izvēles veikalos Maija jūs atradīsiet dažādu veidu blūzes, bikses un tunikas dažādiem izmēriem, no smalkā 36 līdz korpulentam 56 izmēram. Sievietēm manā auguma, kas sastāda 184 cm, vienmēr sarežģīti atrast blūzi ar garām piedruknēm vai nepieciešamā izmēra bikses. Šodien arī man ir svētki. Veikala Maija pārdevējām izdevās mani paties pārsteigt un iepriecināt. Skaista un veselīga āda – tas ir jebkuras mūsdienas sievietes mērķis. Stāstot par barojošu placentas krēmu, japāņi saka, ka pēc tā izmantošanas āda kļūst maiga kā sakuras ziedi. Speciāli sievietēm, kas dod priekšroku dabīgiem kosmētiskiem līdzekļiem, japāņu zinātnieki ir izstrādājuši augstas efektivitātes dabīgu kosmētiku. Latvijas tirgu tas ir jaunums. Šīs kosmētiskās līnijas galvenā īpašība ir augsts hialurona un placentas ekstrakta saturs. Starp unikāliem piedāvājumiem – hipoalergēns placentas mazgāšanas līdzeklis un sejas un acu zonas krēms.
Firma Kristalita par savu misiju uzskata sniegt sievietēm palīdzību visās situācijās, kā arī justies skaistām un pievilcīgām. Daļo dzimumu izrotās ne tikai kosmētiskie līdzekļi, bet arī moderna elitāra bižutērija. Labi piemeklētas rotaslietas izcels katras sievietes personību, piešķirot viņas tēlam svaigumu un greiznību. Zīmols Krista London ir Londonas juvelieru radīts. Šīs bižutērijas radīšanā tiek izmantots tikai meistaru roku darbs. Rotājumos tiek izmantoti pasaules slavenās Austrijas firmas Swarovski akmeņi. Visām sievietēm patīk rotaslietas, bet tādā daudzveidībā izdarīt izvēli nav viegli. Toties ir iespēja piemeklēt auskarus, kaklarotas, gredzenus, brošas, kulonus un rokasprādzes pie katra tērpa. Īpašu greznumu frizūrai piešķirs dažādas ar akmeņiem inkrustētas sprādzes. Laimīgām kuplu un smagu matu īpašniecēm Kristalita piedāvā skaistas un vieglas sprādzes, kas lieliski saglabās pat visbiezākos matus. Rotaslietas Krista London nesatur niķeli, tāpēc neizraisa alerģiju. Iepazīties ar veikala produkciju var mājaslapā www.kristalita.lv. Trīzumā tur sāks darboties interneta veikals. Tas ļaus maksimāli ātri un vienkārši izvēlēties starp daudzām unikālām, košām rotām un veikt pirkumu sev vai arī dāvanu. Šodien bižutēriju Krista London var iegādāties viesnīcā hoteli Jūrmala spā. Hi, I'm David Siegel. Welcome to my world. David Siegels ir ekstravagants juvelieris, kam patīk rotas. Viņš veido sudraba izstrādājumus ar pusdārgakmeņiem un Swarovski kristāliem. Neparastas formas, drosmīgi risinājumi, spilgtas krāsas. Tas viss ir Siegela zīmola rotās. Pirms vasaras sezonas dizainers ir sagatavojis jaunu modernu juvelieru izstrādājumu kolekciju. Modes dāmas varēs tos iegādāties pie zīmola oficiālā pārstāvi Latvijā firmas Minimax. Šajā sezonā mēs prezentējam kolekciju ar modernu krāsu gammu. Tie ir zili, dzelteni, spilgti piesātināti toņi. Jaunā tendence – tā ir ziedu gamma, dažādi ziedi un tās ir lielas rotas. Nova tendence – tā cvitočnā gamma, tā različnie cvitī, tā baļšī ukrašēņi. Siegels ir parūpējies par rotām dažādiem vecumiem. Par to īpašnieci var kļūt gan maza meitene, gan dāma gados. Dizainera fantāzijas lidojums rotās no minimālisma līdz moderniem simboliem un dažādu faktūru imitācijai. Vīriešu kolekcija ir tikpat avangarda kā sieviešu. Rokas sprādzes gredzeni un ķēdītes brutāliem un pašpārliecinātiem vīriešiem. Zīmola atšķirības zīme uz katra izstrādājuma ir autora tradicionāls paraksts. Tas, ko mēs redzam, ir styling stil. Tā ir tāda vēl ļoti vienkārša izstrādājuma līnija. Izstrādājumi ir diezgan lieli, paredzēt lieliem vīriešiem, kam patīk rotas un kas nekautrējās tās nesāt. Kompānijas Minimax sortimentā ir dažādu formu un dabīgu krāsu gammas upespērļu rotas. Kompānija dod iespēju katram klientam kļūt par savas rotas dizaineru. Šie ir izstrādājumi no markazīta, gredzeni, auskari, kuloni, brošas, rokas sprādzes, dažādi aksesuāri. Šī materiāla atšķirības zīme – spošs mirdzums un skaldņu spīdums saules staros. Protams, pašu akmeņu spīdums. Sieviešu labākie draugi ir briljanti. Draudzenes var atrast arī starp rubīniem, safīriem, topāziem un daudziem citiem dārgakmeņiem un pusdārgakmeņiem, kas palīdzēs jums mirdzēt un vienmēr būt oriģinālai. Šīs rotas ir tikai vienā eksemplārā. Jau vairāk nekā 12 gadu kompānija sadarbojas ar Kijevas juvelieru rūpnīcu. Minimax piedāvā klasiskos 585. Provis zelta izstrādājumus ar augstākās kvalitātes pusdārgakmeņiem. Kompānija Minimax regulāri atjauno kolekciju. Rūpnīcai ir vairāk nekā 100 gadu vēsture. Tā ir senpazīstama. Tās produkcijai nav nepieciešama reklāma. To pazīst jau 100 gadus. Viss, ko vairumtirdzniecībā vai mazumtirdzniecībā pircējiem piedāvā Minimax, ietver sevī dārglietas, piemēram, šī ķermeņa kosmētika ar dzintara eļļu. Galerijā Anārt var novērtēt un iegādāties juvelieru izstrādājumus no plašā sortimenta, kas tika šeit prezentēts. Katrs pircējs novērtēs skaistas un kvalitatīvas mēbeles. Latvijā ir tādi mēbeļu ražotāji, kas piedāvā arī unikālus izstrādājumus.
Skaistas mēbeles, bet ar ko tās ir unikālas? Ar to, ka katrs priekšmets ir dizaina izstrādājums, kas ir vienā eksemplārā. Otru šādu krēslu vai gultu jūs neredzēsiet jūsu draugu vai kaimiņu guļamistabā vai viesistabā. Krāsa, forma, materiāls – tā ir neatkārtojama elementu kombinācija, kas rada oriģinālu dizaina produktu. Mēs piedāvājam mēbeles pēc katra klienta fantāzijas. Visas mūsu mēbeles ir neatkārtojamas. Var pasūtīt mēbeles pēc jūsu skices. Pasūtot guļamistabas garnitūru, galdu vai krēslu pēc salona paraugiem, pietiek tikai nomainīt apsējumu un detaļu novietojumu, un jūs nekad neredzēsiet citā mājā līdzīgu mēbeļu priekšmetu. Fascino meistaru iespēju diapazons ļauj piedāvāt ekskluzīvus mēbeļu priekšmetus, oriģinālu un restaurētu antikvariātu. Šī produkcija ir no demokrātiskā segmenta. Ērti spilvenkrēsli, kas tik ļoti patīk bērniem. Kaut gan XL izmērs izturējis arī visai masīvu pieaugušo. Mēnesī tiek pārdoti 50 krēsli. Mēbeļu tapsēšanai un oriģinālu aizkarušūšanai salonā Fascino var iegādāties dažādus tapsēšanas audumus. Mēs piedāvājam arī visdažādākos mēbeļu audumus. Mūsu salonā var iegādāties vairāk nekā 250 mēbeļu audumu variantus. Mēbeļu zīds ir ļoti skaists. Viskaistākie aizkari ir no noturīga mēbeļu zīda. Liels pircēju pieprasījums ir arī kompānijas jaunajam piedāvājumam automašīnu krēslu tapsēšanai. Pēc šādas restaurācijas automašīna izskatās kā spēļmantiņa, bet ieguldītā nelielā nauda automašīnas pārdošanas brīdī tiks atgūtā ar uzviju. Pat jūsu visoriģinālākās fantāzijas var īstenot ar prasmīgu, radošu, aizrautīgu Fascino meistaru palīdzību. Akumulators ir enerģijas avots, kas nodrošina gan automašīnas, gan citu nepieciešamo lietu darbību. Teiciens lēnāk brauksi tālāk tiksi mūsu straujajā dzīvē, kad vajag uzspēt visu un uzreiz vairs nav aktuāls. Šodien aizvien biežāk dzirdi joku, ka bremzes izdomājuši gļēvuļi. Lai neatpaliktu un nepaliktu uz dzīves nomalis, nepieciešams jaudīgs dzinējs ar drošu akumulatoru. Kompānija Akumulatoru centrs ir īsts dažādu ierīču enerģijas avots. Pārdošanā var atrast gan TV pults baterijas, gan akumulatorus, kas paredzēti signalizācijas sistēmām, automašīnām, motocikliem, kravas transportam un pat traktoriem. Pateicoties šādam plašam produkcijas klāstam, firmai praktiski nav konkurences. Ienākot veikalā vienkāršu fotoaparātu bateriju meklējumos, klienti bieži aiziet ar pilnu pirkumu somu. Redzot šādu preču klāstu, neviļus atceries, ka dēļ izlādējušās baterijas sen jau nenāsā mīļāko pulksteni, kleipdators pēdējā laikā ir pieķēdāts pie rozetes, arī elektroniskie svari sen stāv bez nodarbes un mājās aizņem tikai vietu. Pat atcerēties negribas par to, ka ziemaslaika automašīna iedarbinās tikai ar katru otro reizi. Apnikušās problēmas ar dzinēja palaišanu un bailes, ka vecais akumulators pievils viss nepiemērotākajā brīdī, uzdzen domas pat vasarā atvērt spēkrata motora pārsegu. Mūsu koncepcija ir tas, ka mēs nodarbojamies ar visu šo lietu kopā. Ja tas ir, teiksim, baterijas, ir, kas piedāvā, tie ir viena konkrēta. Akumulātori, motocikla akumulātori, tur sadalās principā tāda koncepcija, kā mums neviens īsti nepiedāvā. Tā kā savā ziņā gribētu teikt, ka mums konkurenti nav, bet tajā pašā laikā viņi ir vairāk, tikai katrs savā nozarē. Ja. Šeit var atrast ne tikai pazīstamu ražotāju Varta, Deta, Exida un Panasonic akumulatorus, bet arī dažādu bateriju elementus. Prasmīgas rokas daudzas no tām spēj salabot. Кто не
Kas nav sapņojis doties dārgumu meklējumos, atrast īstus dārgumus, zeltu vai senlaicīgu monētu? Ar metāla detektoru palīdzību meklējumi var pārvērsties par aizraujošu hobiju. Metāla detektors vai metāla meklētājs – tā ir elektroniska ierīce, kas ļauj atrast pat vismazākos metāla priekšmetus lielā dziļumā. Vēl bērnībā daudzus no mums aizrāva dažādu monētu kolekcionēšana. Šodien, parādoties mūsdienu metāla meklētājiem, monētu un citu metāla izstrādājumu meklējumi kļūst par pieejamu un aizraujošu nodarbi, bet to kolekcionēšanai tiek piešķirts jauns prestižs status. Ar šādas ierīces palīdzību meklējumus var veikt augsnē, ķieģeļu sienās vai koksnē. Pilsētas pludmales, jūras un okeāna krasti, zemes smilšu un ūdens slāņa slēpj nozaldētās rotas, senlaicīgas amforas un spāņu galionu dārglietas. Zemūdens metāla detektori ļauj akvalangistiem jūras dzelmē sameklēt apslēptās dārglietas. Specializētajā veikalā Minela BLV katram dārgumu meklētājam piemeklēs piemērotu ierīci un, ja nepieciešams, iemācīs ar to apieties. Dārgumu meklēšana var kļūt par aizraujošu hobiju vai nopietnu aizraušanos ar arheoloģiju. Jūs varat atrast kaut kādu vērtīgu krustiņu, ko vēlāk var pārdot kādam aukcionāram. Monētas, jo ļoti daudzi pie mums krāja un meklē, kur var atrast kādas retas monētu tipus. Un tāpēc jūs varat vienkārši uziet kādu ļoti senu un retu monētu vai kādu krustiņu vai auskaru. Un tas arī atpirk savu metāla detektora cenu. Tādā veidā arī viņš sevi atpērk ļoti ātri un ļoti labi. Pats galvenais reizi nedēļā iziet kaut kur un pameklēt un izmantot šo hobiju sev par prieku. Mūsdienīgi metāla detektori ļauj meklēt monētas, atšķirot tās no atkrituma objektiem, kā piemēram dzels naglas un noteikti derīgus metālus, zeltu, sudrabu, varu un citus. Meklējumus ar metāla detektoru apgūt nav grūti. Jebkurā vietā, kur kādreiz dzīvoja cilvēki, var sameklēt monētas, rotas un citus tā perioda dārgumus. Monētu meklēšana – galvenais dārgumu meklētāju mērķis, jo gadsimtu gaitā tie lielā daudzumā sakrājas augsnē. Bez atsevišķām nozaudētām monētām ar metāla meklētāju var atrast īstus dārgumus. Metāla meklētājs ir ļoti noderīga ierīce, lai tieši atrastu jebkura tipa metālus. Tie ir noderīgi ne tikai, lai meklētu kādus artefaktus, bet arī meklētu kādus elektrības vadus vai vēl kaut ko. Bet pārsvarā cilvēki izmanto to priekš hobijam, lai atrastu sev tīkamus krustiņus, tur auskarus, kādus sudraba zelta ķēdītes. Izīrēts metāla detektors ļaus izmēģināt sevi dārgumu meklētāju lomā. Veikals Minela BLV sniedz šādu iespēju klientiem. Firma garantē pozitīvas emocijas, piedzīvojumus un adrenalīna devu. Šodien rubrikā par mājdzīvniekiem mēs pastāstīsim par vienu no senākajām suņu sugām. Tā izveidojās pilnīgi dabiski, bez cilvēka iejaukšanās. Un jāsaka, ka rezultāts ir lielisks. Labrīt, cienījamie skatītāji! Šodien rubrikā mēs stāstīsim par suņiem, kuri vairāk līdzinās baltām lauvām, nevis suņiem. Tie ir samojedi. Mūsu sarunas biedra šodien ir Ramona Kārkliņa, audzētavas Keventaki audzētāja īpašniece, un patiesībā viena no pirmajām, kas Latvijas iedzīvotājs iepazīstināja ar šo brīnišķīgo šķirni. Vai tā ir patiesība, Ramon? Tā tas ir, jā. 2002. gadā mēs atradām pirmo samojedu. Nu, tagad viņi jau pietiekoši daudz Latvijā ir. Faktiski šī ir primitīvā šķirne, kur cilvēka roka praktiski nav likta nemaz klāt. Kādi viņi ir atrasti pie samojedu klejotāju tautas, tāpēc arī viņiem ir šis jocīgais nosaugums samojedi. Jā. Tagad viņi ir ņenci. Tā ir Krievijas šķirne. Viņa Krievijā, Sibīrijā atrast šie suņi. Un kādiem mērķiem viņi tika vēsturiski izmantoti? Kravu pārvadāšanai, briežu ganīšanai, medībām. Un šodien? Nu, šodien pārsvarā viņi ir kompanionu suņi. Tie ir ģimenes draugi. Samojeds ir viena no atbilstošākajām šķirnēm kanis terapijas nodarbībām. Tie centīgi palīdz slimiem bērniem attīstīties, kalpojot par instrumentu bērniem ar attīstības traucējumiem rehabilitācijas programmās. Neskatoties uz savu brīžiem ļoti enerģisko raksturu, šie suņi ir ļoti līdzsvaroti, pozitīvi un viņiem nepiemīt agresija. Samojeds ir ideāls ģimenes suns. Viņš var dzīvot gan mājās, gan dzīvoklī. Un neticēsiet, samojeda spalva prasa minimālu kopšanu.
viņiem ir tāda specifiska kažoka īpašība, kad viņš ja sasmērējās, pieņemsim, jūs izgājat lietainā laikā, viņš ar dubļiem apsita kājas un vēdera apakšu, nevajag uzreiz likt vannā un nezinu, ko tur mazgāt, viņš nožūst un viņš ir tīrs atkal. Tikai tajā vietā, kur viņš ir gulējis, ir palikusi smilšu čupa. Viņš paša tīrās tā spalva. Kā samojiediem iet izstādēs? Kā šķirnī vispār? Cik viņi ir favorīti bestos un patīk ekspertiem? Nu, viņi ir favorīti bestos, tas gan. Viņš piesaista ļoti. Nu, praktiski, ja ir pieciniekā vienmēr samojieds tiek, ja ir bestina grupā iet, tad noteikti samojieds būs pieciniekā. Ja ne pirmais, tad noteikti kādā no goldalgotām vietām. Nu, nu, viņš ir skaists suns. Nu, nevar viņu neielikt kādā vietā. Pēc jūsu ieskata, kāda ir tā ideāla ģimene, priekš kuras ir radīta samojieds un kura ir radīta priekš samojieda? Nu, noteikti tāda, kas mīl aktīvu dzīvesveidu, kam patīk visu kaut kur doties un kopā ar suni. Brauciet slēpot ziemā, suni līdzi. Un noteikti ideāli, ja vēl mājās ir kādi bērni, ja, tad tam sunim nekas labāks nevar būt, kā komunicēt, spēlēt ar bērniem. Lielas paldies jums, Ramona, par ļoti interesantu sarunu un par šiem brīnišķīgiem suņiem. Un ar jums, dargie skatītāji, mēs noteikti satiksimies nākamajos raidījumos. Lai veicas! Saimnieks nevienmēr var pamanīt sava mīluļa nespēku, jo dzīvnieks nesūdzās. Paiet vairākas dienas, kamēr slikta pašsajūta kļūst pamanāma, un saimnieks aizved savu mājdzīvnieku pie veterināra. Pat visuzmanīgākais saimnieks var nepamanīt sava mīluļa vārgumu. Dzīvnieki taču nesūdzas un nerauda. Reizēm paiet neviena viendiena, iekams pašsajūta kļūst redzama. Neprofesionālim ir grūti saprast mājdzīvnieka slimības iemeslu. Tas ir veterināra ārsta uzdevums. Veterināra klīnikas Sterion personāls jau 9 gadus veiksmīgi ārstē vissmagākās dzīvnieku saslimšanas. Visi klīnikas ārsti ir kvalificēti plaša profila speciālisti. Semināri, pastāvīga speciālās literatūras studēšana, kā arī pieredzes apmaiņa ar kolēģiem palīdz ārstiem izvēlēties pareizo terapeitisko taktiku un nepieciešamības gadījumā veikt dažādas sarežģītas ķirurģiskās operācijas. Līdz pēdējām šī simpātiskā radījuma īpašnieki cerēja, ka viņu kaķa audzējs pāries pats no sevis, bet brīnums notiks tikai ar pieredzējuša ķirurga roku palīdzību. Pēc veiksmīgas operācijas kaķim tika vēlēts dzīvot ilgi un laimīgi. Diez vai vērts bez ierunām uzticēties reklāmas lozungam, jūsu kaķis noteikti nopirktu viskas. Eksistē daudz noderīgāka dzīvnieku barība. Starp pazīstamajām Royal Canin Hills un specifiku barībām, zooveikalu plauktos atradīsiet arī biobarību. Jau no sākuma pieredinot dzīvnieku pie tādas noderīgas barības, jūs nodrošināsiet viņam ilgu un veselīgu dzīvi. Mēs piedāvājam tādu barības veidu kā biobarība. Tas ir bez piedevām, ir davīgs. Veselīga barība jūsu mājdzīvniekam. Tiesa gan, daži dzīvnieki to atsakās ēst, jo ir pieraduši pie barības ar piedevām, bet tas nav visai veselīgi. Biobarība ir kaķiem un suņiem. Ir dažādi veidi ar vistu, zivīm, lielopgaļu. Pieejams arī konservu veidā. Но это не совсем полезно. Биокурм он идет как для кошек, так и для собак есть серия. Там есть разные виды с курицей, с рыбой, с говядиной. И в виде консерв тоже. Klīnikā sniedz palīdzību ne tikai kaķiem un suņiem, bet arī jebkuram mājdzīvniekam, pelēm, žurkām, jūras cūciņām, trušiem un putniem. Veterināra klīnikas pastāvīgajiem klientiem ir būtiskas atlaides. Tiem saimniekiem, kas vēl nav atveduši savus mājdzīvniekus, ir vērts pasteikties tikai līdz februāra beigām. Klīnikā Terion var veikt komplekso vakcināciju tikai par 10 latiem. Klīnikas speciālisti aicina dzīvnieku saimniekus neatlikt vizīti pie veterināra ārsta uz vēlāku laiku. Daudzas bīstamas slimības saulaicīgi diagnosticējot var veiksmīgi ārstēt. Klīnikā Terion palīdzēs nepieciešamības gadījumā veiks nopietnu operāciju, bet kādam vienkārši iztīrīs ausis. Ar astroloģiskām prognozēm, kā parasti, mūs iepazīstinās un cerams nesarūgtinās Aleksandrs Sokolovs. Šonedēļ astroloģiskā aina paliks diezgan pozitīva. Sākot ar šodienu, 16. maiju, kad drusītim vajadzēs uzmanīties no, teiksim, lai nepārkāptu ātrumu, ja jūs pie stūrus, lai nedabūtu kaut kādu nelielu, varbūt, no kaut kādiem elektriskiem vadiem, kaut kādu sitienu,
Nav jābrīnās, ja nepārāk labi strādās, darbosies dators vai mobilais telefons, bet tas būtiski netraucēs mūsu dzīvi un nebūs kaut kādi nopietnas problēmas. Bet nedēļas nobeigas būs daudz patīkamāks, jo, teiksim, rīt ceturtdien mēs varam uzzināt kaut kādus ļoti interesantus jaunumus, satikties un kontaktu laikā kaut kādā veidā iegūt prieku. Tas būs ļoti pozitīvs variants. Un taču svētdiena arī šonedēļ būs viskaistāka diena, jo ļauj mums satikties ar vai nu lielā cilvēku pūlī, vai nu ar lielu kompāniju, vai nu, teiksim, ar vienu draugu, bet šis te cilvēks var mums sagādāt kaut kādu ļoti tādu interesantu ideju, vai nu dot dzīves prieku, un arī šonedēļ brīvdienās mūs gaida ļoti patīkamas minūtes. Paldies! Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām septiņām dienām. Tiksimies pēc nedēļas! 3!